Vairākās Rāznas ezera salās vērojami nobulējuši, izkaltuši koki. Tie ir jūras kraukļu jeb kormorānu postījumi. Aplikstojot vienu salu, šie putni pārvietojas uz blakus vietām, radot jaunas degradētas teritorijas un iznīcinot dabas vērtības. Jūras kraukļu dzīvošana rada arī lielu piesārņojumu. Viņu izkārnījumi ļoti toksiski, nokaus ne tikai koki, bet arī viss, kas ir apkārt mājvietai. Te varēja filmēt tādu kā šausmu filmu ar nenormālu smārdu un ar zivju asakām un līķiem, ka šeit bija pilna sala piesvaidīta. Visi koku zari ir balti, visi tie ekskrementi nonāk lejā, un te var redzēt, kad jau vietām zemsedas pilnīgi nav nekas jau izzūta. Jūras kraukļi ir lieli kolonijās dzīvojoši ūdensputni. To ķermenis var pārsniegt pat metru. Dienā tas vidēji var apēst vairāk nekā 2 kilogramus zivju. Tāpēc jūras kraukļi ir nopietnas konkurences zvejniekiem. Если посчитать, то значит в месяц один съедает. Ja paskaita, tad mēnesī viens apēt aptuveni 60 kilogramus. 100 kormorānu, 6 tonnas mēnesī. Laižam 80 tūkstošu uz andartu katru gadu. Bet tas ir piliens jūrā, tik liela mezera. Bet, ja vēl to visu apēt jūras kraukļi, tad nav nekāda rezultāta. Nekakova rezultāta nietu. Un ja mēs atnāk, kad ir mazuļi, tad te visa zeme būtu ar zivīm, no ar atrijām. Kas laik mēs redzam tikai asakas tādus fragmentus. Jūras kraukļi iekļauti nemedījamo putnu sarakstā. To medīšanai nepieciešama speciāla atļauja, kuru izsniec ietekmēta īpaša dabas vērtība vai radīti ekonomiskie zaudējumi. Par šo atļauju var sākt medīt sākot no augusta vidus. Taču līdz tam periodam jūras kraukļi jau paspēja aktīvi uzdarboties. Dabas speciālisti uzskata, ka īpašās izņēmuma teritorijās būtu nepieciešama arī atļauja medīšanai pirms sezonas. Rāznas ezera teritorijā ir vairāk nekā 300 jūras kraukļu, taču nomedīt drīkst 100. 100 baklānov – это очень мало. 100 jūras kraukļu ir ļoti maz, bet vienalga, ja paskaita 100 jūras kraukļu, ir 180 tonnas zivju. Viņi ir ļoti viltīgi putni, viņus ir ļoti grūti nomedīt. Pie viņiem ir grūti tik klāt, viņi ir baros viltīgi. Problēma ar jūras kraukļiem novērojama arī citviet Latvijā. Tā uzskatāma par Eiropas mēroga problēmu, jo pēc ilgstošas audzēšanas perioda to skaits Eiropā pieaudzis līdz pat teju 2 miljoniem. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.